Šis mūsu lielais apmērs. Kaut kāds ir tieši iznācis. Un te ir dīķītis. Zālē nogušu. Vai piņa tā pusē. Mājiņa. Tam ir 13. jūnijas pusdienas laiks. Jā, es tagad tikko ieliku, un to es pēc tam mēnesi ielikušu, mēnesi. Man kas tur jāuztais vēl zvaigstis, es apakušu. Zvaigstis jāuztais. Es to mēnesi nekas biju likt apakušu ilgi. Domāju, ka nevajag. Bet tā uzreiz viņš to bildes vēl uztais kurzo. Un tad uzreiz man vajag zvaigstis te ielikt. Es izbēju viņu ārā, jo... Nu, ikā gribēju te to ārpus bildes, kā mēnešu gaismas pītika. Es domāju, mēnesi. Kaķi, tāpēc kontru uztaisīja, lai viņš tur uz māju skatās. Nu, zvaigznes būs... Vēl būs tie nulgu. Te ir esi cieti, vēl zvaigznes pišķērāk iestājas. Zirgas es atstāšu tādu. Īpaši daudz tur neko nedarīšu. Ne, bet tev jāuzlaik obligāt zvaigznes. Tad viņš pa zvaigznēm staigā. Tad viņš pa zvaigznēm staigā. Tad būs...